Re! Viss ēters ir te! Jau pēc divām nedēļām klāt jaunais mācību gads, vismaz pagaidām plānots, ka tas sāksies klātienē. Bet jau no pirmās skolas dienas mācību iestādēm būs jānodrošina epidemioloģiskās drošības prasības. Turpina Madara Līcīte. Izglītības un zinātnes ministre izstrādājusi trīs jaunā mācību gada iespējamos scenārijus. Vismaz pagaidām, ja strauju nepasliktināsies saslimstība ar COVID-19, mācības tiks sāktas pēc A scenārija. Tas paredz mācības notiek klātienē, skolām nodrošinot higiēnas prasības un distancēšanos. Distancēšanās mūsu gadījumā ir klase grupa un distancēšanās pēc iespējas nepārklāties grupu plūsmām, pēc iespējas nedrūzmēties koplietošanas telpās. Jā, tas ir tas nosacījums. B variants paredz daļēji attālinātas mācības. Tās varēs notikt, ja skolas nevarēs nodrošināt optimālu koplietošanas telpu piepildījumu un skolēnu plūsmu koordinēšanu. C variants paredz tikai attālinātas mācības. Pēc līdzīgas scenārijas strādās arī profesionālās un augstākās izglītības iestādes. Veselības ministrija norāda, ka šobrīd nav iespējams nosaukt konkrētu skaitu, cik cilvēkiem jāsaslimst, lai pārtrauktu mācības klātienē. Nu, ceram, ka 9. septembrī šī situācija nebūs krasi pasliktinājusies, un mēs tiešām varam runāt par reālu klātienes mācību atsākšanu. Vēl jau vairāk arī tāpēc, ka gan Eiropas slimību profilakses kontrolas centrs, gan arī Pasaules veselības organizācija, kura ikdienu apkopo informāciju par jauniem uzliesmojumiem, par gadījumiem, neuzsver to, ka mācību iestādes skolas tātad vai arī augstskolas būtu tās augstākās riska vietas. Epidemiologi skaidro, ka bērniem saslimšana ar COVID norit vieglā formā. Latvijā no visiem saslimušajiem 5% bijuši bērni, turklāt 18% no viņiem nav bijuši slimības simptomi. Lielākais risks inficētajiem skolotājiem, kuriem ir bažas par šo, vai šī vide būtu pietiekami, skolas būtu pietiekami droša vide tieši skolotājiem, kuri bieži vien varētu būt arī gadus veci, lielākie riski ir būtu, ka skolotāji savā starpā kontaktējas, skolotāji istabā vai atzīmējot varbūt kaut kādus pasākumus nekā, teiksim, inficēties no bērniem. Lēmumu vai kādu mācību iestādi saslimšanas dēļ jāslēdz un jāpāriet uz attālinātām mācībām, pieņems skolas vadību kopā ar pašvaldību pēc slimību profilakses un kontrolas centra rekomendācijām. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.